Re! Viss ēters ir te! Jā, un paturpinot Ilzes teikto, lai gan, protams, slimnīcā nokļūšo pacientu skaits pieaugs, lielākā daļa sabiedrības omikrona pārslimos mājās ģimenes ārstu uzraudzībā. Jo jau tagad ārstu pieredze rāda, ka it īpaši vakcinētajiem slimības gaita var būt vieglāk nekā deltas paveidam. Ģimenes ārsti iesaka jau tagad pārliecināties, ka mājas aptieciņā ir viss nepieciešamais. Cilvēkiem jāzina, ka jābūt mājas aptieciņā savām zālēm. Pie lielas temperatūras tātad jābūt ir temperatūru samazinošiem līdzekļiem mājās, lai nevajadzētu saukt NMP, lai cilvēkam, piemēram, 38 temperatūru un mājās nav nekādu zāļu. Tas nozīmē, paracetamolam vai ibuprofenam būtu jābūt mājās. Pats par sevi būtu labi arī deguna pilieni, jo ļoti bieži es aizmirsu pateikt vēl vienu ļoti raksturīgu simptomu. Tas ir aizlikts deguns. Ja? Un šis aizliktais deguns daudzreiz cilvēkiem ļoti, jāsaka, šis simptoms nomoka. Bet, lai nepamatoti, nenoslogotu neatliekamo palīdzību un slimnīcas mediķi, Covid pacientus un viņu tuvinieks aicina simptomu gadījumā sazināties vispirms ar ģimenes ārstiem, bet kad zvanīt neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam? Jā, to jautājām Lienai Cipulē, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītājai. Situācijas, kurās ir jāsazinās vispirms ar mediķi, ir tas, ka patiešām ir temperatūra vairākas dienas un ir arī varbūt iestājās kāds klepus, elpas trūkums un tad jau pēc saziņas ar savu ģimenes ārstu vajadzētu lemt par sazināšanos ar neatliekamās palīdzības dienas. Omikrons arī atstāja iespēju uz kopējo pacientu stāvokli sevišķi pāsinot dažādas chroniskās saslimšanas.